je tam izbrao kuće jutra, varijantu. Dakle, mi smo tekali sve te salve in vežvene, jer su tuk samorec. On teža, prijeci i kupavljen ti tijelu. Ovakar mi, ovakar, ovakar, mi se vlak rješem. Vlak mi ja u kasove. Jo, da vidim, iskudas, kad kasove, da se dva jera, ja vlak mi ja. Ćao, je! Dame šeci, nego je mi. Kā vienmēr es teicu, skukaiņi, nu tie tiek smagi svētku svinēt. Arī Valentīna dienu mēs nosvinējām. Rīktīgi paldies, ka ir tāda Valentīna diena, ka, vai ne? Ka Valentīns izdomāja, ka viņam vajag savus svētkus. Un paldies manai kukainītei, jūs lielākais par visu. Man kukainē vislabākā, tik tā. Nu, pats galvenais, protams, paldies Dievam par to, ka mēs šeit ar kukaini esam Spānijā un spējam svinēt un priecāties. Kā agrāk, kā vecos labos laikos, baudīt dzīvi ar pilnu klapi, kā ir pīlā džogu, krūtu, salda. Čau! Iedzersim par Valentīniem, par visiem tiem pasaulē, kas mīl. Par mīlestību, par mūsu kukaiņu mīlestību stiprāko. Un vienkārši mēs turpinām tālāk vakaru jau iedzerot šeit uz vienu jauku restorānu jumta Malagas vecpilsētā. Čau! Vai katrs atrod savu valeti? Jā. Viss to smukāko izpašanā. Jo buču. Labs.